Par Rīgas brīvostu mēs parasti stāstām kā par pilsētas daļu, kas funkcionē virs ūdens. Taču osta ir vesela infrastruktūra, kuras liela daļa atrodas krietni zem tā. Kopējais piestātņu garums Rīgas ostā ir vairāk nekā 18 km un daļa šo būvju funkcionē pat vairāk nekā 10 metrus zem ūdens. Arī šī saimniecība ir regulāri jāapsako un jāuztur labā tehniskā kārtībā. Un vismaz reizi gadā ir jāveic zem ūdens apsekošana, vismaz. Pēdējo gadu laikā apsekojamās platības ir pieaugušas. Lai ostas spētu uzņemt lielākus kuģus, piestātnes tiek būvētas aizvien dziļākas. Apsekošana veic industriālie nirēji, kuru pakalpojumi ir gan dārgi, turklāt stipri vien atkarīgi no laikapstākļiem. Un te talkā nāk pašmāju uzņēmums DronePlan, kuru izstrādātie algoritmi tiek testēti Rīgas ostā, lai iemācītu zemūdens dronus veikt piestātņu, kuģu, kā arī citu zemūdens konstrukciju apsekošanu. Mēs jau principu Pļāviņas HSA veicam apsekošanas, arī citas principu kuģu apsekošanas. Visi, ir, kuri principā grūti sasniedzami zemūdens, tas ir mūsu principu mērķis. DronePlan neražo pašus dronus, taču viņu mērķis ir iemācīt šīs ierīces pildīt noteiktas funkcijas. Turklāt mērķis ilgtermiņā ir radīt tādu digitālo risinājumu, kurš spēs nevien piegādāt informāciju video attēlu, datu vai trīsdimensiju moduļu veidā, bet arī tos analizēt. Tātad pats konstatēt bojājumus piestātnē vai, piemēram, gāzes vadā, ja tādi ir radušies. Un nākamais solis, tas ir tiešraidē mums notiek datu analīze. Ja? Tas nozīmē, mēs varam izmantot dažādi rīci, tas ir tā machine learning vai attēlu atpazīšana. Tas vienalga, ja? Tas mums var palīdzēt atpazīt tiešu problēmu un tiešraidē to. Bez cilvēka klātbūtnē vai vismaz dod tādu kaut kādu tādu piemērotu, piemēram, 100% procentu, vai cik arī tur tā problēma ir kritiska, un tālāk mēs varam to dot tehniskiem speciālistiem to pārbaudīt, vai sistēma ir pareizi mūsu pareizi problēmām vietu. Tehnoloģija šobrīd ir izstrādes stadijā, taču potenciālais noiet tirgus tai ir ļoti plaši. Tas ir ostas, kuģniecības un enerģētikas kompānijas, kā arī kuģniecības kanālu sistēmu uzturētāji. Rīgas brīvostas valdes priekšsēdētājs Viestur Zeps norāda, osta kā ekosistēma aizvien biežāk kļūst par dažāda veida inovāciju izmēģinājumu poligonu. Liela daļa no pasaules konkurētspējīgāko ostu ir aktīvs spēlētājs tieši inovāciju ekosistēmā. Šajā gadījumā mēs ar savām nefinanšu investīcijām stimulējam šo jauno uzņēmumu potenciālu augšanu. Ja, tie ir potenciāli jauni eksportspējīgi produkti, ar kuriem mēs ceram kādreiz lepoties, ka viņi ir bijuši šeit Rīgas ostā. Pandēmija ar tās radīto krīzi daudzās tautsaimniecības sfērās ir pierādījusi, ka vislabākā imunitāte pret dažādu veidu ekonomikas problēmām ir tiem, kas spēj ražot eksportspējīgus produktus un pakalpojumus. Faktiski šī kopējā ekonomiskā situācija arī parāda, ka mēs esam ļoti nenoteikti par to nākotni un tās izmaiņas var pienākt vienā katrā konkrētajā brīdī. Un ir labi, ja mēs esam ciešā sazobē ar tiem tehnoloģiskiem risinājumiem, ar tiem eksportspējīgajiem uzņēmumiem, kas spēs ģenerēt šeit sava veida ienākumus, veidot sava veida augstas pievienotās vērtības vai augsti kvalificētās darba vietas. Ja. Starp citu, zemūdens drons nebūtu nav pirmā iekārta, kura tiek testēta Rīgas brīvostā. Ostas inovāciju sarakstā ir arī lidojošais drons, kas, izmantojot 5G tīklu, spēj veikt vides monitoringu. Kā norāda ostas valdes priekšsēdētājs, jaunu tehnoloģiju un produktu radīšana ostas uzņēmumu klasterī, tā nav laimīga sagadīšanās, bet gan mērķtiecīga politika. Mēs kā organizācija mēģinam ar dažādiem resursiem stimulēt to, lai mūsējie uzņēmumi spētu eksportēt savu intelektu, savu programmatūru, savas tehnoloģijas.